Latvijas cietumos ieslodzīto skaits pēdējo gadu laikā ir krities, un tas ir aptuveni 3,5 tūkstoši. Šā gada beigās tiks pabeigti divi projekti, kuru laikā ieviestas programmas, lai bijušos un esošos ieslodzītos veiksmīgāk iekļautu darba tirgu un sabiedrībā. Ieslodzījuma vietu pārvalde arī stiprinājusi sadarbību ar Nodarbinātības valsts aģentūru un sociālajiem dienestiem. Programmas, kuras varam piedāvāt visiem smagākajiem, tā teikt, dzīves gadījumiem, kad mums ir darīšana ar varmākām, ar cilvēkiem, ar nopietniem kognitīvās domāšanas tādām kļūdām un traucējumiem. 7 gadu laikā projektos piedalījušies vairāk nekā 10 000 ieslodzīto un bijušo ieslodzīto, kā arī vairāk nekā 1000 ieslodzījuma vietu darbinieku. Pārvalde personāla apmācības jau pārņēmusi savā ikdienas darbā, un tās turpinās arī pēc projekta beigām. Mācības sākas ar tiesību un psiholoģijas kursiem. Es skatos uz to, kā ļoti ilgspējīgu kvalitatīvu produktu, ar kuru mēs visticamāk strādāsim vismaz nākamos 5 gadus noteikti. Turklāt ieslodzītie var apgūt dažādas darba prasmes, piemēram, galdniecību, aerogrāfiju un citus amatus. Ieslodzījuma vietās ir ļoti daudz talentīgu un atjautīgu cilvēku, kur ir ļoti fantastiskas lietas taisa. Mums ir puiši, kas ar ādu strādā ļoti brīnišķīgi, mums ir puiši, kas zīmē. Taču ieslodzītie, atgriežoties brīvībā, apgūtās prasmes nevienmēr liek lietā. Lai to veicinātu, pirms atbrīvošanas ar viņiem runā karjeras konsultants. Karjeras konsultanti izstāsta par pieprasītajām profesijām, kas ir. Tad viņiem ir iespēja arī novērtēt, vai man ir šīs iemaņas vai nav. Ik gadu nemainīgi liela interese ir par metinātāja arodu, jo tas ir labi atalgots. Artūrs Oļševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.